Re, viss ēters ir te! Es tikai ietvītoju un visu pārējo izdarīju Latvijas cilvēki. Tā saka šā gada Eiropas cilvēks Latvijā Reinis Pozņaks, Twitter konvo izveidotājs, kurš sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, aicināja cilvēkus palīdzēt un ziedot automašīnas. Turpina Madara Līcīte. Lai nākamais gads ir tāds, kad paceļas gaisā tikai putni, nevis Krievijas lidmašīnas. Jā, vidē, a jā. Tā svinīgajā apbalvošanas ceremonijā 2022. Gada Eiropas cilvēks Latvijā cieta ukraiņu dziedātāji. Nominācijā izvirzīti 12 pretendenti, tai skaitā mūsu kolēģis Gins Amoliņš, kurš arī pašlaik atrodas Ukrainā un gatavo reportāžus. Taču trīniekā iekļūšu trīs – Rīgas mērs Mārtiņš Staķis, Eiropa direkta Dienvidu Latgala centra vadītājs Oskars Zuģickis un Twitter konvoja dibinātājs Reinis Pozņaks. Solidaritāte ir viena no Eiropas vērtībām. Latvija sev pierādījusi kā viena no lielākajām ziedotājām, pateicoties arī Pozņaka iniciatīvai. Eiropas cilvēks Latvijā ir Reinis Pozņaks. Pozņaks uzsver, ka savu zemi Ukraina noteikti atgūs. Tieši Ukraina ir tā vieta, kas tā valsts, kas parāda mums faktiski pamatvērtību gan Eiropai, gan demokrātijai, ka varu valstī pieder tās cilvēki vistiešākajā veidā. Un, ja šie cilvēki nebūtu gribējuši par valsti nosargāt, tad tas nebūtu izdevies armijai vienai pašai. Sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, daudziem bija bailes, neziņa, taču pāri visam vēlmi palīdzēt. Šodien, es domāju, ka tā ir tā diena, kad mēs varam teikt paldies gan tiem cilvēkiem, kas varbūt noziedoja 1 eiro vai 50 eiro, vai organizēja konvoju, vai palīdzēja Ukrainas bēgļiem, vai kaut kādā citādā veidā turpina atbalstīt mūsu Ukraiņu draugus un partneris. Balva Eiropas cilvēks Latvijā tiek pasniegta jau 25. Reizi un to piešķir cilvēkiem, kuri nes Eiropas ideju Latvijā vai Latvijas vārdu Eiropā. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.